Bet daudziet pasaulē šodien ielās redzami cilvēki, kuriem katrā kājā uzvilkta citas krāsas zeķi. Un arī Rīgā. Zilu un violetu zeķi uzvilkusi Velga Polinska, bet rozā un zaļa kājā Veronikai Bašārinai. Viņa ģimenē aug bērni ar Dauna sindromu, un abu izveidotā biedrība cenšas mazināt aizspriedumus pret šo diagnozi. Un šodien pasaules Dauna dienā pirmizrāde arī grupas Melo M dziesmai, kuras klipā redzams, ka pasaule ir skaista tieši dažādībā. Par to Aizkīntas reportāžā. Dažādu krāsu zeķes mani pasaulē nes, bet es zinu, nav tādas visotnes, kurā neuzkaptu es. Dungojot jauno dziesmu un dažādu krāsu zeķiem kājās, Velga un Veronika šodien iet par Rīgu. Ja kāds jautā par zeķiem, viņas gatavas stāstīt par Dauna sindroma dienu. Bet vairāk par saviem foršajiem puikām. Velgas Madars iet skolā pirmajā klasē, Veronikas Aleks dārziņā. Un bērniem jautājumu nav, pieaugušajiem gan ir. Kāpēc viņa atšķiras, kas tā par slimību, bet Dauna sindroms nav slimība. Cilvēkiem ar Dauna sindromu ir par vienu chromosomu vairāk. Ja tipiskiem cilvēkiem ir 46, 23 pāri, katrā pa divām, tad cilvēkiem ar Dauna sindromu ir par vienu vairāk. Un šī liekā chromosoma ir tieši 21. Chromosoma pāri, tāpēc mēs atzīmējam Dauna sindroma dienu 21.3. 21. Martā. Un pati chromosoma par sevi varbūt tādas īpašas izmaiņas, tā, nu, konkrētas nerada, bet ir daudz blakus faktoru, kāpēc cilvēkiem ar Dauna sindromu ir grūtāk mācīties, ir grūtāk apgūt jaunas lietas. Aleks iet bērndārzā ar parastiem bērniem, normotipiskiem bērniem, un nekādu jautājumu nav. Jo tādi mazāki bērni ir ļoti, ļoti atvērti, tā nav slimība. Tas ir ļoti būtiski. Nu un vēl par cilvēkiem ar Dauna sindromu. Parasti visi interesējās, vai runā. Teiksim, man visvairāk par Mandelu jautā, vai viņš runās. Nu, to pateikt nevar, bet Latvijā ir pieejams pakalpojumu klāsts nodarbības, kur palīdz bērniem ar Dauna sindromu attīstīt runu. Biedrība Dauna sindroms Latvija šodien atzīmē ar vērienīgu projektu. E-klasē ievietots bezmaksas mācību materiāls, kas skolotājiem palīdz mazākajās klasēs stāstīt par Dauna sindromu. Un pirmizrāde piedzīvo mūzikas klips. Rasas Bugavičutis pēcas dzeja, Kārļa Uzāna mūzika. Speciāli izvēlējamies komandu, kas spēja uzrunāt jauniešu auditoriju, jaunus pieaugušos, jo mēs uzskatām, ka tieši jaunie cilvēki var mainīt savas domas un aizspriedumus un raudzīties uz pasauli atvērtāk. Mierīgā veidā Madara un Aleksa māmas atbild arī anonīmajiem interneta komentētājiem. Viņas vēlas, lai cilvēki par šo sindromu uzzina faktus un paši izdara savus secinājumus. Bet varbūt vienkārši noskatās jauno klipu un iepazīst dažus no bērniem un jauniešiem ar šo sindromu. Katru gadu Latvijā piedzimst 10 līdz 15 bērni, kam nosaka šo diagnozi. Aiki Incēgars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.